Thank you.
Čau, čau, čau. Es ceru, ka visus mūsu normāli dzird. Tā, sveicināti, beidz runātsāts darīt dalībnieku panelī numur 1. Es esmu Jānis Skuja, beidz runātsāts darīt 11 organizators. Ar mani šodien ir trīs citi cilvēki, es ļaušu viņiem pašiem sevi iepazīstināt. Es tā kā sākšu, tā kā man Discordā rādās, man tad sanāk Elvis, tad būs Agnes un tad būs Sīmans. Tad Elvis lūdzu. Jā, čau visiem, es esmu Elvis Strazdiņš. Kas man saist ar BRSD ir, es esmu BRSD aizsācējs. Un tas aizsākās tālē 2007. Gadā, kā strīds ar diviem cilvēkiem. Un tad nosaukums attiecīgi tā arī radās, ka beidz sākumā viena no versijām bija BDSD, beidz D, un sāc darīt. Bet tik pārsāks par beidz runāt sāc darīt, un vienkārši tā doma bija, ka jāpārstāja runāt fórumos un ir jāķerās pie darbiem. Un, Jāni, ko tu gribēji teikt? Nē, nekas man izprot atklāt, ko kas turpina viskārtībā. Pats līdz šim vēl neesmu piedalījies šajā konkursā. Jā, šogad es neesmu organizators, pats neesmu vēl piedalījies, bet iespējams, ka to darīšu, būtu ļoti interesanti, beidzot arī pašam kādā no konkursiem piedalīties. Es esmu pirms tam piedalījies Indago konkursā un vienu gadu arī uzvarējis, bet BRSD neesmu nekad piedalījies, un tāpēc redzēsim, varbūt, ka šogad sanāks. Jā, super. Agni? Čau, esmu Agni Saldiņš. Jā, parasti kā nezvērs. Kaut kur čatos un tā tālāk. Galvenokārt esmu kā mūziķis un patīk mācīties game development un visādas jaunas puzles risināt. Beidz runāt sāc darīt pagājušajā gadā mēģināju pirmo reizi piedalīties. Nu, nesanācu mēģināšu šoreiz. Bet, nu, piemēram, game developmentā no februāra, kā teikt, full time strādāju Rocknight Studios, latviešu indie studija, ar kuriem jau labu laiku sapazinos pateicoties viņu organizētajiem traidžam, kuri notiek katru nedēļas nogali. Dzīve notiek. Ok. Paldies. Sīmani. Čau, mani sauc Sīmanis. Es dažreiz lietoju sēk vārdu neguli. Piedalīšos BRSD. Domāju taisīt gājienu stratēģiju. Un tas viss. Nav, ko man teikt. Ok, tas nekas. Es centīšos uzdot kaut kāds jautājums. Es arī piesakošu līdzi čatam. Ja jums ir čatā jautājumi, šiem cilvēkiem droši uzdodat. Cik es zinu, visi šie trīs cilvēki, ko jūs tikko iepazināties, taisās piedalīties arī beidz runāt sāc darīt. Es zinu, ka visiem izdosies superīgas spēles, un es nevaru sagaidīt, kāds viņas būs. Bet tad es domāju, sāksim ar to, tā kā ar ko jūs tā kā domājat šajā gadā taisīt? Nu, vienkārši uzreiz tā kā ķersimies tam vērsim pie ragiem, ja es zinu, ka gan Sīmanis, gan nezvērs man atsūtīja atvainojos, atsūtīja trailerus un screenshotus. Es tos arī parādīšu. Elvis, es zinu, ka viņš minēja, ka varbūt ar Global Game Jam spēli taisīs, ja tā, tad to apskatīsim, ja ne, tad es ļaušu Elvisam pašiem parunāties. Es tā kā šoreiz tā kā sākšu tā kā no otras puses, tā tad ar Sīmaņa spēli.
ko viņš taisās šogad iesniegt, un tad es ceru, ka arī uzzināsim bišķiņ vairāk par to. Es atvēršu vaļā tūlītās imidžu, kur viņš ir, open link. Tā, tas būtu viens ekrāns šāviņš. Te būs vēl otrs ekrāns šāviņš. Tā super, es tā ceru, ka traumē jūs arī redzat diezgan tādā sakarīgā izmērā plus mīnus, ja kas es varu. Tā, pats traumē, kur notiek? Twitch TV, slash game devlv. Twitchā mēs traumējam Twitchā, starp citu, tie, kas pieslēdzās Twitchā, mums Twitch ir, ja nemaldos, kopš pagājušā gada Global Game Jam laikiem, mums tā kā... Ir dažādi plāni sakarā ar Twitch, traumēt latviešu spēles, nu, kā vienmēr brīvprātīgā darbā tas iet varbūt lēnāk nekā gribētos, bet nu, cerams, ka aizies lēnāk garā. Mēs tikai ik pa laikam kaut ko arī GameDevLV streamosim, vismaz pasākumus mēs streamojam, kas notiek online, piemēram, beidz runācāds darīt, Global Game Jam jau divus gadus tiek streamots šeit, tā kā noteikti piesabojieties, lai varētu sakot līdzi. Un es arī cenšos, es tajā hostu listē, kas mums ir, es arī tos streamerus, kas ir latviešu spēļu strādātāji, arī tur cenšos pielikt klātīm. Tā kā noteikti skatāties. Labi, atpakaļ pie topika, mazliet pār sīmeņa spēli, re, kur mēs redzam tagad sīmeņa pirmo screenshotu. Varbūt vari pastāstīt vairāk tieši par savus to spēli, kad tu viņu iesāk, vai tev ir kaut kāda komanda, un... Kur tu redzi, ka tev tā spēle tā kā virzīsies kādā virzienā? Un kā nonāca pie krausa paletes? Arī. Tātad spēle sauc Monarija. Es viņu uzsāku Global Game Jam šī gada ietvaros. Un komanda ir, jā. Es šoreiz nodarbojos ar programmēšanu. Es pie vizuālās puses nedomāju, to visu izdomāju. Mākslinieci no Igaunijas. Merke, un viņa faktiski gandrīz visu mākslu, kas ir spēlē, uztaisīja pati. Izņēmums ir background, ko no Latvijas spēļu izstrādātāja asociācijas Jānis Čepāns uztaisīja, tā kā, tiles. Un jā, tas ir tāds tā kā turn-based stratēģijas spēle ar RPG elementiem, kur tie ir savs tā kā personāši, kur tu viņu var... Ļoti grūti latiski runāt par šiem terminiem. Viss kārtībā, bet šeit mēs esam šeit spēļu izstrādātāji, var arī Ermins arī, nu, sākot angliski, jo starp citu daudz arī latvisko tie termini, diemžēl arī nav. Jā. Piemēram, gameplays, es atceros, mēs game dev čatā ļoti daudz strīdējāmies par to. Nu jā, un pati spēle, es iedvesmojos gameplay ziņā no Heroes of Might and Magic, un bija tāda Lego Flash spēle Spybotics Nightfall Incident, kas man ļoti patika, un es arī no tās bišķi iedvesmojos. Jā, un idejiski es vēlētos uztaisīt mobilo versiju spēlē, bet es nezinu, vai es paspēšu BRSD, ja nē, tad viņi būs tikai PC. Jā, es saprotu, ja tu visu taisīsi viņu Global Game Jam, tas nozīmē, kaut kāda versija jau tagad ir spēlējama, vai ne? Jā, ir uz itšā, jo es viņu negribu īpaši daudz reklamēt, lai neietekmētu cilvēkiem. Jā, okay. Tad viņi tā kā domās, ka tā spēle tik slikta, un tad uztaisīs labāku versiju. Nē. Es domāju, tā nebūs, jo mēs, starp citu, tas ir viss ok piedalīties ar Global Game Jam šī gada spēlēm. Viens no iemesliem tāpēc ir, ka mēs gribam, lai spēles tiek pabeigts, un Global Game Jam ir tik tuvu, beidz runāts tāds darīt. Tas ir pilnībā fain, un man šeit pat diezgan ieteicams jau uz kaut kā gatavu bāzes jau tikai būvē tālāk. Tā kā es tikai just all for it. Jā, man tas ļoti patīk, ka ir iespējams spēlīties Global Game Jam spēlēm. Tas ir ļoti motivējoši. Jā. Tātad tev bija, es sadzirdēju pareizi, tev tad sanāk no komandas cilvēki, nav tikai no Latvijas, bet arī sanāk tāda diezgan, kā lai es saku, tāda starptautiska komanda tev ir izveidojusies. Jā, no Latvijas ir Jānis Čepāns un Uniblack. Jebārs Kļaviņš,
Un vēl ir viens, kurš kādreiz dzīvo Latvijā, bet tagad dzīvo Spānijā, Imba Marīns. Viņš tā kā izpalīdzēja stāstu detaļām un mūziku gatavoja Ogotu no Francijas. Un jā, māksla bija igauļa meitene Merke. Jā, un vispār arī tāds interesants jautājums. Kā tu novāci tik starptautisku komandu vispār? Nu, ir tā, ka es diezgan daudz gamežumās un piedalījies, un tur sanāk iepazīties cilvēkiem, un tā, kad nāk klāt kāds jauns gamežumas, vienkārši uzvaicēja pazīstamajiem vai kādu interesē, un diezgan bieži kāds atsaucās, un man patīk sadarboties, jo tad var parasti paspēt vairāk nekā viens pats, un jā. Jā, tad man ir tāds nākamais jautājums tādā startautiskā komandā. Kā jūs tos uzdevumus sadalāt, cik tas ir vienkārši grūti vai izaicinoši, vai tieši otrā, tas ir tāds riktīgi easy? Tas ir, man šeit viens no, nu, viens no grūtākajiem punktiem, un kāpēc ļoti daudz izstrādātāji dod priekšroku strādāt vieni, sevišķi indi, jo tās atribošanās ir ļoti grūti. Un šis ir... Laikam otrais game jams, kurā es speciāli sameklēju cilvēku, kurš nodarboties ar projektu managementu, tā kā, nu, kurš tā kā visiem pateiks, ko darīt, un nu, piesakos progresam. Un tas bija Āris, un viņam tas ļoti labi sanāk, viņš tā ļoti pragmātiski pieietam, esam uztais tā kā Miro uzdevumu sarakstu un Trello, un tais ik paliekam kaut kādas virtuālās satikšanās ar dalībniekiem un izrunā dažādus punktus. Man pašam, varbūt šeit tas ir nedaudz pat traku, ka tik daudz tās satikšanās ir, un vajadzētu mazāk runāt, vairāk darīt. Viss kārtībā. Bet tas kā kuram cilvēkam. Kā kuram cilvēkam. Bet jā. Tā, starp citu, es arī tev pajautāšu par pagājušo gadu, tāpēc, ka tu pagājušo gadu uzvarēji. Tev bija BRSD tentulīt atversim. Un es zinu, ka tu esi uztaisījis Steam lapu jau Centurion Rex. Jā. Jā, un kā tev apmēram iet? Es pilnībā tev saprotu, ka tev nav šis nav vienīgais projekts, un tev vēl ir 101 cits projekts, kuru tu gribi taisīt. Bet šeit es sapratu, tu neesi tas programmētājs, šeit tu esi mākslinieks šai spēlē konkrēti. Un, jā, jā, varbūt es vēlētos mazliet par to, jā. Nu, Centurion Rex bija iepriekšējā gada tā kā iesniegums BRSD un Global Game Jam. Un tā spēle bija iedvesmojoties no Age of Empires un arī no Heroes of Might Magic. Kaut arī tur nav, patiesībā tur nav nekas gameplayā no Heroes of Might Magic vienkārši. Nu, tu zirgi tur jā, ne, bet nebūt dinozaurus atvainojies. Red Alerts arī, un tā kā pagaidām tur nekāds developments aktīvi nenotiek, es pēdējo reizi darbojos tur novembrī kaut ko, un es vēlētos pēc BRSD pieķerties aklākulātam Centurion Rexam. Okay. Jā. Forši. Jā, jo man kind of patika, es atceros no žūrijas, te feedbacks bija, ka cilvēkiem patīk, ka viņi ir tāda minimāla stratēģijas spēle. Man šķiet, tas tanāk to arī tādā virzienā arī taisies viņu raktu, vai arī tomēr tu gribi kaut ko plašāku ar viņu taisīt? Man patīk, ka spēlēm kaut kāda rozīnīta ir odziņa iekšā. Un, no vienas puses varētu būt tas koncepts, ka tur ir romieši uz dinozauriem un faizīvs uz lazariem. Man vispār patīk spēļu izstādē pieeja tā diezgan organiski un skatīties, tā kā, kas interesants atklājās to tā kā, darbības ceļā, nevis izplānot, jo izplānot parasti grūtāk. Un tāpēc man diezgan grūti atbildēt. Jā, tas ir ok. Tev nav jāatbild, es negaidu nekādu perfektu atbildi. Es vienkārši apmēram cenšos saprast to tavu, tā, tieši tavu to domgājienu. Kā tu pieeji tajā spēlēm, šeit diezgan labi arī atbildēja. Jā. Tā. Ok. Tad pats pirms es kustu, es katram arī uzdošu ļoti līdzīgs jautājumus. Un, zin kā, jūs droši arī varat iesaistīties, tā kā citiem rodas jautājumi, sakat, prasat. Bet, tā kā,
pirms mēs kustāmies pie nākamā cilvēka, pēc kā paprasīšanai, ko tu ieteiktu citiem darīt vai tieši otrādi nedarīt, beidzināt sāds darīt šī mēneša laikā? Grūts jautājums. Nu, vispirms izdomā, ko tu vēlies sasniegt, un tad centies tā kā izbaudīt šo procesu. Tā kā nemocīt sevi pārāk ļoti. Ok, I mean, have fun, pa lielam stāstu. Piekrītu. Man šķiet, ka, nu, man personīgi spēles ir vairāk, nu, spēļu izstrāde ir vairāk kā hobijs, nekā biznesa, līdz ar to es tam vairāk have fun pusē esmu, bet, protams, ja tu gribi veidot biznesu, tad tev, nu, ir arī savs grinds jāieliek. Par to noteikti Elvis varēs vairāk parunāt. Jā. Ok, liels paldies, Sīmeni. Tagad mēs kustēsimies tālāk pie Āgiņa. Tātad. Tu līdās aiziesim. Es tev atvēršu vaļā. Āgnis taisīs mūzikas spēli, kas ir diezgan cool, manuprāt. Es arī iekupēšu linku čatā. Un tad... Skaņa arī būs? Twitchā būs. Discordā diez vai. Tad... Aiziet. Sādā, kur nesaprast, kas tur ir domāts. Ritīgi, nevis, labs beats. Tas man atgādina tās programmas, kas ir tās loop programmas. Jā, pastāst vairāk. I have band. Nu, vai? Man tā ideja aizsākās tieši šajā nogalē traidžam. Tēma bija Don't Stop to Play It, vai kaut kā tā. Mm-hmm. Nepaspēju laicīgi kaut ko pasākt priekš traidžam, bet... Domāju, ka tad es varētu viņu turpināt tieši priekš šī beidz runāt sāds darīt. Jā, pilnīgi noteikti. Jā, un doma ir tāda, kad jā, viņa izskaidro tā. Nu, manā skatījumā sākt taisīt mūziku ir diezgan vienkārši un cilvēki iedomājas, ka tas ir nezinu, kas sarežģīts. Un līdz ar to es tā iedomājos, ka vislabākais veids to ir parādīt, iedodot ļoti šauru vietu, kur ir kaut ko darīt un izplēst to, ko var darīt, aizvien vairāk detaļas ielikt. Un tādējādi cilvēks var saprast, ka uztaisīt bungu ritmu nemaz nav tik sarežģīti, ka pareizi, nu, negluži pareizi, mūzikā nav tādas lietas kā pareizi. Ir vieta, kur eksperimentēt un būt kreatīvam. Un plāns ir tā, uztaisīt tā, ka viņi ir gan kā mācīšanās spēle, gan ir brīvi eksperimentējama bez ierobežojumiem. Oh, nice. Man ir tā ar mūziku, man personīgi iet ļoti grūti. Es nezinu, kad es biju jaunāks, man gāja vieglāk, bet tagad es palieku vecāks, es centies iemācīties kaut ko taisīt, kaut ko, es nezinu, es vai nu, man nav laika vai kā, es ātri padodos vai man varbūt nav kaut kāda ritma izjūta. Tāpēc es ļoti īsumā novērtēju šā tipa spēles, kur es varu kaut ko saspaidīt un kaut kas iet. Nu, mērķis ir arī ielikt, lai ir
melodiskie instrumenti arī iekšā savādāk nav tas. Šitam nu, rītam jau kaut kādu hip-hop jau var. Var, var jā, jā. Jā, ritīgi, cool. Tur ir paslēpt arī opcija pagarināt to visu garumu. Jā. Vairāk. Tos, jā, tad sanāk, šis ir arī apmēram 3 stundas, to es sanāk, ja to es traidžamā iesāju. Īstenībā vairāk man sanāca, tāpēc es viņu priekš traidžam nesanāca, jo out of the box nestrādā dzinējs. Nu, man ļoti patīk godot dzinējs, bet taisīt mūzikas sekvence arī nav vienkārša lieta. Un, lai to apietu, man nācās izmantot multithreadingu un savu pulksteni taisīt. Un tur arī pazuda laiks. Jā, tu pieminēji Godot, un es arī esmu Godot grupā. Mums katru mēnesi ir mītiņi, mēs runājam, starp citu, visi ir welcome Godot Discordā katru mēnesi parunāties. Bet mēs arī runājam par dažādām lietām, ne tikai par Godot. Bet saistībā gan ar Godot, gan vispār ar open source projektiem, cik es zinu, ja nemaldos, tad tu ļoti daudz arī kontribūtu open source projektus. Tad man tāds jautājums, tā kā, no kurienes tev šī tā vēlme kontribūtot nāk un tā kā, kāpēc tu liec tā kā open source iekšā projektus? Tāpēc, ka man vislabāk mācīšanās noteikti caur piemēriem. Un jā, var arī tur. Iepēstuši Twitchā. Tur, kā redzi, man ir 37 repozitori. Tur ir gan Godot, gan default dzinējam kaut kādu piemēri, kaut kas no C. Nu, visādi krikumi, jā, ko es testēju un ielieku iekšā. Jā, es tā arī sapratu, esmu, cik es tevi zinu, īstenībā es tevi esmu redzējis dzīvē tikai vienu reizi, bet sanāk mēs jau, es pat nezinu, sanāk gadu vai pat divus jau runājam caur Godot mītiņiem un cik es esmu to sakojis līdzi. Ir tā, ka tev arī patīk visādas pamācības veidot, un es pat atceros, pirmais, ko es atceros, bija pamācība latviešu valodā Godot dzinējam. Tad sanāk, jā, tev man, arī tā kā, man aič lapā. Jā, tad tev arī tā kā patīk, sanāk arī cilvēkiem mazliet pamācīt. Un es nezinu, varbūt tev ir kāds stāsts par to, kāds ir varbūt iemācījies kaut ko no taviem resursiem, vai arī tieši otrādi, nu, kāds feedbacks bijis. Grūti teikt, nu tā tikai YouTube tutorialos varbūt kāds komentārs ir, kas arī, nu, cik nu maz cilvēki uzskrien maniem tiem video, tik tur arī ir tādi komentāri. Vēl, nu, Discordā caur šatiem sanāk palīdzēt dažiem labiem. Jā, man vienkārši arī patīk, ka tu to visu dari pa brīvu, tas vienkārši ļoti superīgi un apsveicami. Un man vienkārši liels prieks par to ir. Un, jā, vispār, kā tu visam tam atrodi laiku, un arī tie jautājums ir, jo var redzēt, tu šausmīgi produktīvs esi. Pēc darba tā es izklaidējos. Man patīk risināt visādas game mehānikas, kā kaut ko tādu uztaisīt. Nu, tais, pēc darba piesēžos. Ja neņemos mūziku, tad es ņemos un bakstu kaut kādas spēļu mehānikas. Jā, es arī esmu dzirdējis, ka bija viens cilvēks, kas teica, ka tu īsti pats tā kā neskaties video tutoriāļus, bet tā kā lasi to... Tā kā... Nē, man tā ļoti patīk skatīt. Es kā atrodu Godot, piemēram, dzinēju, nu, man... Visaktuālākais tagad ir Godot dzinējs un arī darbā tagad arī ar Unity strādājam. Tu es arī kā atrodu labu tutoriālu YouTube kanālu, tā es piesakoju un tā man krājās. Tā man katru dienu ir kaut ko jaunu paskatīties. Jā. Tas laikam bija tajā sakarā, es atceros, ka tas bija tavs brālāns vai es neatceros. Brālis, ka jā. Brālis varbūt arī Godot mītiņā teica, uh-huh. Ka tev vairāk patīk kā puzli visu, tā kā iet cauri, tā kā tas ir spēļu dzīves. Nu, jā, priekš manis tās spēļu mehānikas ir kā citiem varbūt krustvārdu mīklus. Jā, tas ir baigi interesanti.
to dzirdēt, jo man bija tāda sajūta līdzīgi, kad es biju jaunāks. Tagad man ir, dažreiz man tāda sajūta, ka man ir jāpiespiežās kaut ko uztaisīt, vai ne? Es ļoti ceru, ka tu šo sajūtu nekad nepazaudēsi. Jo... Nu, diez vai, ka pazaudēšu, jo man tagad ir, maijā būs 3-4 gadi. Un super. Programēšanu, zinu, varbūt zem 10 gadiem. Jā, man reāli tikai prieks klausīties ir un reāli... Es ceru, ka tev tikai šī sajūta un viss tikai augs, un es nezinu, par šiem gadiem esmu redzējis diezgan awesome stuff no tevis. Arī, starp citu, pagājušā gada Ace Drifts man arī ļoti patika, ko tu iesniedzi. Tā bija diezgan tāda kruta, minimāliska, hyper-casual mobilā spēle, un tā kā šogad es arī tā kā ceru sagaidīt kaut ko tādu diezgan kvalitatīvu. Es nezinu, es tev tā kā tādos high standards pa lielam varbūt tur, bet... Par augstu. Nu, es nezinu. Man šķiet, tu esi pelnījis. Vismā visu šeit klāt esmu šeit pelnījuši, nevis tikai tu. Bet man šeit ir diezgan superīgi. Un man, es saku, vēlreiz man paiek patīk, ka lielāko daļu tu arī ieliec kā open source, tā kā no tevīm arī var mācīties. Un es arī saku skatītājiem mums Twitchā, mums ir 14 skatītāji, man rāda, tā kā varbūt... kādam vajag kādu godotu palīdzību vai tieši otrādi kādu kodu paskatīties, es varu darēt Agnes arī ar lielāko prieku parunās ar jums un padalīsies. Tā kā... Jā, droši pievienoties godot LV Discord serverim. Jā, es vispār pagaidu, pamēģināšu iemest. Ceru, ka sanāks. Tā, kur te ir? Readme? Šeit, ka readme bija. Tā, rekur ir. Invite links uz Godot server. Mēs katru mēnesi līdzīgā formātā, tikai bez kamerām, Discordā runājam arī ļoti brīvi par game izstrādi. Nāciet. Tas ir, mēs kā un kur reizi mēs mainamies, kā kur laiks ir. Pagaidām mēs tā kā pirmdienās pirms meetupa, kas ir game dev meetups katru otro trešdienu, sanāk katru otro pirmdienu. Nē, bet nesanāk katru otro pirmdienu, vienkārši pirmdienās pirms game dev meetupa mēs to daram. Tā kā arī tāds free talks. Un jā, tā kā, tāpat kā Sīmanim, es tev arī uzdošu tādu jautājumu, ko tu varbūt ieteiktu cilvēkiem darīt, priekš beidz runāt sāds darīt, vai tieši otrādi tieši neieteiktu darīt? Nu, viens ieteiktu ir pēc iespējas minimālāku produktu. Jo vairāk features iekšā, jo vairāk darba un nepaspēs. Pats ar to baigi aizraujos. Pa daudz ielikt kaut ko un tad nepaspēju. Jā, un šajā gadījumā arī es esmu noteikti 101 reizi uzrāvies to šogad. Es arī mēģināšu kaut ko lielu taisīt. Noteikti arī ļoti maz uztaisīšu. Redzēsim, kā sanāks. Par to, ko es mēģināšu taisīt, es arī pastāstīšu bišķiņu vēlāk. Bet jā, paldies tev par padomu. Tad mēs tālāk uztamies pie Elvisa. Tā, Elvis, vai tu taisīsi tālāk savu spēli vai tu domāsi kaut ko citu? Nu, no Global Game Jam. Jā, es visiem atvainojos, ka es laiks slēdz ārā kameru, bet man vienkārši ir COVID un... Kaut kur pazuda. Tā, dzirdat? Tagad dzirdam tevi. Dzirdam. Es vienkārši kārtu jaustīju, netīšām nospēt pogu. Jā, atvienojas visiem vienkārši COVID infekciju un ir nedaudz grūti visu laiku. Ir, es vispār brīnos, ka šodien atnāci. Tev liels paldies par to, ka saņēmi spēkus un esi šeit. Jā, nav problēma, jā. Tā, par spēli, tātad Fight House galvenā ideja bija notestēt tehnoloģiju, pie kuras es brīvajā laikā strādāju, kas ir... tāds kā engines turn-based spēlēm. Doma ir, ja jūs kāds strādājat pie turn-based spēles, jeb gājienu spēles, varat uzrakstīt man, mēs varam kaut ko parunāt un padarīt jūsu spēli online, kad cilvēki var viens pret otru pa gājieniem spēlēt. Yes. Un Fight House ir tāds kā pirmais eksperiments, proof of concept šajā tehnoloģijai. Šobrīd servers ir palaists pirms
kad viņš tik palaists pirms, nu jau gandrīz 2 mēnešiem, nav nereiz restartēts, un tas viss strādā. Jā. Tā kā, ja kāds grib ar protams, mums ka pie... spēlēt, droši. Jā. Protams, ka pie lielākas slodzes tas viss nomirs, jo tas strādā uz lētas Amazon instances. Un tas viss noteikti ir jāpadara skeilojams, bet katrā ziņā tehnoloģija strādā. Vai tas būs Fight House, ko mēs iesniegsim, vai tas būs kaut kas cits, to mēs vēl nezinām. Mums ir ideja par vienu daudz, daudz labāku spēli, bet es negribu neko šobrīd teikt, jo, ja mēs viņu neuztaisīsim, tad būs vilšanās. Bet tev, Jāni, patiks tā spēle, es tev garantēju. Okay, paldies. Es tev tajā 100% saku, ka tu viņu spēlēsi daudz. Iesim, paspēšu uztaisīt. Es ļoti uzceros uz šitādām, kā lai saka, web spēlītājiem, kur tu, nu, tādām, man patīk tāds minimālisks web spēlītis, kur tu ieeji un arī ar citiem cilvēkiem var interaktot. Man Fight House arī ļoti patika. Vienīgais, jā, nu, tajā brīdī, protams, 48 stundās tu visu engine uzrakstīji, visu backendu, tur varbūt saturs nebija tik daudz, lai tā kā es atgrieztos, bet es tā kā gaidu, kad varbūt, nezinu. Tu nesen, es varu pateikt hintu, tu nesen tvītoji par vienu spēli, ko tu meklēji, es tev atbildēju tā caur mākoņiem, okay. Pēc neko neskiem. Un, labi, jā. Es mēģināšu atcerēties, es mēģināšu paskatīties. Super. Jā. Super ideja. Tu viņu jau meklēji, līdz ar to es zinu, ka tev patiks, jo viņi daudziem patīk, bet mēs viņu uztaisīsim online. O, ideāli, ideāli. Jā, un jā, tā kā, ja kāds taisa gājienu spēles, varat uzrakstīt, parunāsim. Jā. Jā, un man tev arī mazliet tā kā tu aizsāki visu šo padarīšanu pirms 11 gadiem. Tie bija, protams, citi laiki, bet, teiksim, kā tev šķiet, teiksim, pēdējos 2 gadus, tā kā pagājuši gadu es un Jāzeps uzņēmās rīkot šogad? Pirms 11, pirms 15. Ā, pirms 15 gadiem, tad sanāk... 2007. Ā, tad sanāk, viņi nav notikuši pēc kārtas, vai ne? Tad kaut kādi, tā kā gadi tikai nav saistē. Gan, nav gan, jā, jā, jā. Ā, okay. Tu, varbūt tu vari vairāk pastāstīt, tā kā, kāpēc tā kā, varbūt tika izlaist, kāpēc tu tā kā izdomāji, tā kā atsāk no jauna. Mēs vispār varam sākumā... aiziet uz veco labo fórumu. Jā, tātad sākumā bija tā, ka bija pārdu, tā kā Indago bija liels konkurss un BRSD bija plānots maziņš, tad precizēšu. BRSD ir 2008. Gads, jā, 2007. Es aizsāku lapu un sāka šķobīties Indago nākotne, un tad es nolēmu, ka ir jāķerās pie lietas un jāizveido BRSD 2008. Jā, tad sanāk 14 gadi. Un tad 2009. Bija atkal Indago, 2010. Atkal BRSD, un bija plānots, ka ik pa gadiem būs 1 gadu Indago lielais konkurss, tā kā, un tu jau var strādāt pie Indago spēles, principā 2 gadus, un paralēli tam iesniegt BRSD vienu spēli. Un, jā, izlaists neviens gads netika, bet pa vidu bija tāda lieta kā mini BRSD, kuri bija tur kaut kādu nedēļu jā, man liekas, nedēļu bija. Līdz ar to patiesībā BRSD konkursi ir bijuši vairāk, bet mēs tos mazos konkursus neskaitam. Šie ir tie lielie saucamie, kas ir mēneša garumā. Jā, es īstenībā, teiksim tā, es tikai zināju tā kā daļu no tās vēstures, kā tas ir viss attīstījies, tā kā pilnībā visu tā kā nezināju, bet ko es pamanīju, teiksim, kāpēc tā kā pagājuši, kad mēs runājām, vai turpināt rīkot, neturpināt rīkot, tas tā kā, teiksim, es personīgi es uzņēmos ar Jāzepu tā kā turpināt tomēr šo visu rīkot, jo tas arī līdzīgi kā Global Game Jam, jo cilvēki jau gaida, kad būs viņi grib vai ne mūsu komunā. Šis ir kaut kas, kam vienkārši ir jāturpina. Un tad dīvaini tāds arī tāds jautājums, varbūt kāda tev ir tāds sajūta uzsākt kaut ko cilvēki, nu, grib katru gadu
un nevar sagaidīt. Un, un bez mazā, tu esi uzsācis kaut ko tādu, kas ka potenciāli vēl, nezinu, 15 gadus cerams, kad vēl būs nu, vismaz Latvijas spēju izstrādātāju komunā. Jā, es ceru, ka tas būs vēl ilgi, un ja nebūs BRSD, ka būs vispār kopumā konkursi. Es neteiktu, ka es to aizsāku. Tas drīzāk bija kā mēģinājums salabot tās lietas, kas nestrādāja Indago, un tas bija garais termiņš. Un mēs gluži, nu, man bija tāda varbūt nedaudz revolucionāra pieeja, nevis evolucionāra, nevis uztaisīt mini Indago, bet uztaisīt pilnīgi jaunu konkursu un vienkārši izņemt ārā visas tās daļas, kas sarežģīja Indago. Un tas ir garais termiņš, tās bija atskaits, kas vēlāk tika ieviests, tās bija tie milestone saucamie. Un nu, mēs redzējām, ka ļoti daudz izstrādātāji atbirst tajā visā procesā. Un garais termiņš, kāpēc tas varbūt nebija tik labs, ir tas, ka cilvēki apskatās, o, man ir gads, tātad es varu uztaisīt GTA, un pēc gada, protams, ka nekas nav uztaisīts, un tā spēle top tāpat vienmēr pēdējā mēnesī. Un, un, jā, un to tad arī BRSD atrisina, ka jā, tev nav šis te gads netiek dots iedomāties, tev pasaka, tev ir mēnesis, un, un, bet tu var strādāt arī pirms tam pie spēles, tikai nedrīkst par viņu publiski runāt, un, un, un tas patiesībā pat dod pretēju efektu. Jo cilvēki zina, ka viņiem būs tikai mēnesis laika, lai uztaisītu, viņi izplāno kaut kādu spēli uz mēnesi, un tad viņi izdomā varbūt tomēr, nu, retos gadījumos, bet tomēr varbūt iesākt ātrāk, un, un varbūt, ka iespējams, ka tas ir iemesls, kāpēc dažreiz pat tur iznāca labas spēles rezultātā, varbūt jā, pat dažreiz labāks par Indago. Jā, bet šķiet, tas ir kā kuru gadu, cik es tas pamanīju. Jā. Tas ir up and down īstenībā, ja tā tur gadu, kā kur reizes. Sanāk, ir cilvēki, kas ir iepriekš pastrādājuši, ir cilvēki, ka var redzēt, teiksim, es pats es atceros, biju vienā beidz runācāts darīt, es baigi gribēju kaut ko uztaisīt, es iesāku, un tad, tā kā, nu, burtiski divas dienas varbūt maksimāli bija piestrādājis, protams, man tā spēle bija ļoti slikta, tur pat spēle neskaitās, bet, nu, kā piemēram, vai ne? Un, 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 un vēl viens komentārs par BRSD, iespējams, kāpēc viņš tik ilgi izdzīvoja, bija, tas aizsākās ar ziedojumiem. Balvas bija tikai no ziedojumiem, un tad nāca klāt asociācija ar savu balvu, kas arī nav pārāk liela. Kā es redzēju, viena no Indago problēmām bija, ka tas konkurss ar katru gadu auga. Viņš auga grandiozi, viņš palika ļoti milzīgs, un, un tas, es gribētu tādus konkursus vēl Latvijā, bet diemžēl tikai eksponenciāli izaugsmē ar, ar milzīgiem fināla pasākumiem un milzīgiem budžetiem, bija ļoti nestabili. Jebkuru gadu neiegūstot kārto reizi finansējumu sponsors, un sponsori bija tiešām nopietni. Tas viss vienkārši draudēja sagrūt. Un tā tas arī galā notika vienkārši. Nebija iespējams vairs to līmeni uzturēt. Un uztaisīt kaut ko mazāku par iepriekšējo gadu un mazāku tā kā reizi 10, nebija tā kā, nu, es arī negribētu strādāt komandā, ka tu zini, ka iepriekšējais gads ir bijis kaut kas tik grandios, un šogad uztaisam kaut ko, lai būtu. Un, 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 jā, un tas, tas varētu būt mans komentārs par, par BRSD, ka šis limits varbūt, kur mēs esam, arī vajadzētu saglabāt un labāk spiest uz spēļu kvalitāti, nevis spiest uz balvu lielumu un pārējo. Un nemēģināt uzaudzēt kaut ko, ko mēs nevarēsim uzturēt vēlāk. Jā, vispār tā arī es sanāku, beidz runāt sācis darīt desmit, man šķiet bija pirmais, kur mēs arī kaut žūrijas balvas pasniedzām, vai arī tas tomēr tā nebija. Tas pagājušajā gadā, man šķiet bija pirmā reize, kad mēs tā izdomājām. Nē, nē, žūrijas balvas ir jau, jau, jau sen. Vairākus gadus, jā. Ir, jā. Ir vismaz, nezinu, neatceros, jo cik gadus. Jo es devītā tagad skatos, tur vēl pieminēts nav, bet varbūt tas vēlāk tika izziņots. Jā, man ir noteikti vairāk par diviem. Jo es, es arī gadiem. Atceros, ka bija vienkārši, es tad formā skatos, reiz neredzu. Jā. Jā. Tur jāpaskatā. Jā, jāpaskatās. Nu, runājot, teiksim, par nākotni, bet runāts tad zarīt, ko es gan gribētu saglabāt, ir tas, ka asociācija, pēc tam, ja tu tā kā to spēli gribi ielikt Steamā iekšā, vai, nu, ja kādā veikalā, tad es gribētu tomēr to saglabāt, lai asociācija izpalīdz ar to.
Viņš šķiet, tas ir kaut kāds tāds papildus push, vai ne? Mēs arī esam tagad redzam, mums ir sīmeņa spēle Steamā jau ielikta, jau višlistus, es ceru, ka krāja kaut kādus, vai nu, vismaz kaut kāds prezents ir. Tad, es zinu, Crown of Pain ir izdevuši Early Access spēle, kuras, starp citu, es varu parādīt, cik stundas esmu nospēlējis, 5,4 stundas, un pēdējā divu līmeņa es viņas nevar iziet. Viņi ir īstenībā ritīgi forši chill spēles, fonā man podcasts iet, es spēlēju, un tad tur tāds forši lūps, tu zaudē, tu tā kā pišķi dažas līmeņas aizie atpakaļ, tad spēlē, tad vēl višķlistus arī krāja spēlē The Golden Idol arī pagājušajā gadā uztaisīta, es neatceros, vai viņi izmantoja asociācijas finansējumu vai nē, lai ieliktu spēles Steamā, es ceru, ka izmantoja, bet nu, jo mēs tādu opciju piedāvājām. Un, ja nemaldos vēl no pagājušā gada, vajadzētu redzēt kaut kur Break the Block, jo tur Estotī palīdzēja šai spēlē, mobilā spēle. Viņai varbūt cits nosaukums ir, vai kā es viņu Google Play neatradu, diemžēl. Varbūt, ja autors kaut kur ir, viņš varētu atbildēt, bet nu, demo versija var joprojām uzspēlēt. Jā. Tā kā man šķiet, tas ir tāds papildus motivators un vispār kā organizatoram, tagad to arī visvairāk arī īstenībā atceries visticamāk visus iepriekšējos džemus, varbūt var nosaukt spēli vai pāris spēles, kas tev tā kā visvairāk ir palikuši atmiņā no visiem bezrunācāts darīt. Jā, es jau esmu teicis, ka man ļoti patika jautājums gan vai tā bija PRSD spēle. Vai Gunplay bija BRSD? Nezināšu. Kam tā tagad pēkšņī? Ja tu zini... Nē, Gunplay nebija gan BRSD. Gunplay... Lai gan... Nē, pagaidi? Jā, viņi bija gan Indago, gan BRSD, jā. Tā tad ir. Man tā ļoti patika. Es nezinu, kāpēc Arčo viņu pamet. Nu, manuprāt... Ja paskatās ļoti labas spēles sanāk, ļoti interesanti, kāpēc izvēlēt. Ja paskatās šobrīd My Friend Pedro, kas ir kaut kas līdzīgs šim ar palēnināto laiku un vispārējo ir masīvs hits, tad tas bija pirms 13 gadiem, 2009. gadā, 2008. Viņi ir. Vēl, es neredzu formā, laikam tik sens posts ātrākais ir 12. Gads. Jā, tu arī iet GameDOV lapā un ierakstīt Gunplay meklēšanā, un tur būs. Un 2008. Gada BRSD viņš iegu otro vietu. Un manuprāt, ja to spēli noslīpētu, man ļoti patika viņu spēlēt, un ja to spēli noslīpētu tajā laikā izlaist, tas būtu bijis kaut kas labs. Nē, nu ko var zināt, varbūt šogad redzēsim turpinājumu vai... Es nezinu, protams, ja Arčo ir kaut kur, viņš varētu pats arī atbildēt čatā vai kur, bet es arī īstenībā, šis ir tā kā beidzrācāts darīt 11 dalībnieku panelis numur 1, es arī uzrunāšu citus cilvēkus, kas varbūt cerams, ka nekautrēsies uznāk līdzīgā 4 cilvēku paneli arī stundiņu parunāties, izteikt savus domas un parunāt par saviem projektiem, tā kā es bakstīšu cilvēkus, rakstīšu, cerams, ka mēs dabūsim vēl šādas panelīšus, jo, teiksim, šobeidz runācāds darīt, es gribu tā kā, nu, lai viņš paliek tā kā aktīvāks, vai ne, es gribu vairāk spēles redzēt, vairāk tā kā, nu, smukāks, tā kā varbūt pieslīpējāks. Un arī šogad arī mēs, teiksim, ja mēs iepriekš tikko īstenībā runājām par balvām, tad šogad balvu nav. Šogad būs tikai, tā kā varbūt, nu es vēl, tur tā lieta, ka es kā organizators vēl domāju kādus kausus vai medaļas vai varbūt diplomus. Mēs pasniegsim Tech Hub ietvaros, bet pilnīgi viss aiziet. Mēs gribam, lai jūs ziedojat palīdzībai Ukrainai, jo, nu, es kā organizators, es īsti, man nebija sajūtas, ka es gribu rīkot kaut kādu konkursu, vākt ziedojumus, un apbalvot šos te ziedojumus tā kā atpakaļ izstrādātājiem. It kā, nu, ja būtu cits laiks, tad var būt, bet, teiksim, manās iekšās īsti nebija rīkot šādu konkursu tieši šajā laikā, bet
tad es tā kā, nu, piedāvāju to risinājumu, kad, hei, daram šādi, un es biju īstenībā ļoti pārsteigts, kad Ēriks teica visām, no spēju izstrādāja asociācijas, teica, ka visām četrām par bija pozitīvas atsauksmes par šādu formātu. Tā kā man tas liek domāt, ka tās balvas varbūt nav tas galvenais, bet varbūt tas ir tas mērķis, tas iemesls, kāpēc kaut ko taisīt. Un man tā kā prieks bija redzēt to pozitīvo atsauksmi. Un īstenībā, tad mēs tā kā pārvirzīsimies uz nākamo tā kā to tematu. Kādas, es vēl ātri gribēju par, jā, par spēlēm. Okay, saki. Jā, tad... BRSD 5 bija Blicī, kas bija... Kas bija... Tu es atceros, tā bija labi. Jā. Tāpat tas tika bija... izlaista, vai ne? Jā, reklāt. Jā, jā, jā. Jā, jā. Es pat viņu nokačāju, es atceros viņu spēlē. Jā, tas bija, manuprāt, tāds pīķis tādā kvalitātes ziņā, kur būtu jābūt BRSD. Jū, šitā freaking awesome spēle. Jā. Tad noteikti vēl varētu pieminēt Arčo otru spēli, ar ko viņš arī uzvarēja drone, kas man arī ļoti patika. Viņam bija ļoti īsa, bet bija arī forša. Tas bija 9, šķiet, vai pat... Noteikti jāpiemina Māra Rise of the Slime King, kas arī tika izlaista kā pilna spēle, kas... Nu, arī ir, es teiktu, tāda jauna latiņa BRSD. Un vēl man pašam patika pašam ļoti personīgi Pillagers bija spēle, ko izlaida Nauris. Amatnieks, jā. Nauris amatnieks, jā. BRSD 4, jā. Tas bija interesanti. Man ļoti patīk spēles, kur ir liela pasaule un Un tur bija milzīga pasaule, un tur bija jābrauk ar kuģi, jākaro, un, nu, tas bija kaut kas forši. Jā, nitik, pikseļ, nice. Bet šeit viņi arī Steamā ir pieejami. Jā, man tas izmantīja, man tāds sacinājums, ka no beidz runātsāds darīt ir reāli tiek izlaistas spēles, ne tikai uztaisītas kā hobī projekti. Tā kā tas nav tā kā izņēmums, kad... teiksim, pēdējos gadus tikai, bet tas jau no paša sākuma jau bijis, ka tās spēles arī tiek kaut kur izlaistas. Jā. Freaking awesome. Man tas ritīgi priecē. Tas es ceru tikai, ka vēl un vēl tā kā. Jo, teiksim, no Global Game Jam īsti, teiksim, labi, ja pēc tam piedalās bez runātsāds darīt, tad tiek ielikts Steamā kaut kas, bet... Tāpat īsti neviens tā kā neturpina tās Global Game Jam spēles, tik es zinu, vismaz no Latvijas. Un tāpat arī ar citiem džemiem, tā kā reti, kad ir kaut kāds turpinājums, vai ne. Pat Garage 48, es zinu, ka ir rīkojas spēļu džemus, un cik es atceros no Latvijas, ka mēs aizbraucām uz Mīnsku, es nevienai tā arī turpinājumu neredzēju, vismaz no latviešu spēlēm, kas tur bija. Nu, jā, tas gan. Nezinu, jā. Tā kā, bet runāt sāc darīt īstenībā, jau kaut kāda atdeve arī īstenībā iedod tas nozīmē. Tas nav tikai uztaisījām džem spēli un visu, vai ne? Jā. Tā, tas ir vienkārši prieks redzēt, prieks dzirdēt to. Jā, es iemetu linkus uz iepriekšējiem, bet runāt sāc darīt Twitch chatā. Es ceru, ka cilvēki redzēja. Ja nē, es arī vēlāk piedžoinojiet Discordā apakšā, tur zem Twitcha, tur tajos kubiciņos jābūt Discord linkam, ja ne, tad jūs redzēsiet pēc straumes. Discordā es arī iemetīšu linkus, lai jūs varat iečekot tas. Cik es zinu, vismaz screenshot vai kas arī daudz spēles ir arī spēlējams vēl joprojām, tā kā tas arī man priecē, tā kā noteikti arī iečekojiet iepriekšējo gadu spēles. Un ja jums kāda patīk, tad pabakstiet izstrādātāju, lai pabeidz. Tas noteikti palīdzēs, es nezinu, es šaubos, ka tas palīdz. Pabakstiet Arčo, lai viņš pabeidz, beidzot gunplay. Arčo, ritīgi, tad būs pilns ar DMs, spams, uzsūtījām, tad man Twitch kanālu. Tā, ok, mums ir pēdējās 10 minūtes, es gribēju parunāt par pašu, beidz runāt sāds darīt 11 tieši. Es jau minēju, ka cilvēkiem īstenībā tas, ka balvas šogad nav un ka mēs visu ziedojam Ukrainas atbalstam, cilvēkiem patika, cilvēki bija mieru un tāpēc arī piekrīt arī šogad rīkot šo. Es varu pateikt, mums
vismaz dēļ beidz runāt sāc darīt, ir savākti 3 ziedojumi, es gaidu vēl. Divi ir aizgājuši tieši turpat, kur Latvijas spējas rādātāja asociācija ziedo balvu fondu, tas ir Ukrainas cilvēkiem, ziedot LV. Paši cilvēki tā kā apmaiņā pret ziedojumu, jebkurai labdarībai, jūs saņemsiet iespēju balsot par beidzināts tāds darīt 11 spēlēm. Tātad, kas jums ir jādara, ir jānoziedo vai arī jānopērk, piemēram, kaut kādā paka vai pat taisno jāizskaita uz Ukrainas kontu, kas bija apritē kaut vai 1 eiro. Un tad jums ir jāizpilda šī te Google forma, es viņu arī iemetīšu īstenībā. Es ceru, ka tas garais links īstenībā strādā. Redzēsim, es viņu iemetīšu Twitchā iekšā. Viņš arī ir pieejams itch.io lapā šeit, kur links ir Google forma. Copy link adres, varbūt šādi labāk būs īsais links. Tā kā jā, noziedojiet, aizpildat formu, tad nav viņa gara. E-pasta, lai es ar jums varu sazināties, es sazināšos tikai ar jums sakarā tieši ar šo ziedojumu, neko vairāk. Jums ir jāuztaisa itch.io profils, ja jūs nevarat uztaisīt, uzrakstat man uz janis.skuja91@gmail.com vai arī info@gamedev.lv. Es saņemu šo e-pastu, es jums palīdzēšu reģistrēt to profilu, ka jūs esat reģistrējuši, reģistrējiet. Un šeit vienkārši jebkādu ekrāņu šāviņu vai jebko kā pierādījumu, ka jūs esat tā kā noziedojuši. Un es baigi, es uzticēšos, ka jūs tā kā neviltojat nekādu screenshotus, neko. Vienkārši man vajag redzēt datumu, kad jūs esat noziedojuši un arī to summu. Tāpēc, lai es gribu tā kā savākt, pēc tam apkopot, apmēram, cik cilvēki varbūt dēļ beidz runāt tāds darīt, varbūt noziedoja vēlreiz vai kā savādāk. Un, jā, datums ir sākot ar 9. martu. Jā, sākot ar 9. martu jūs visi ziedojumi skaitās līdz, beidz runāt tāds darīt garumā. Tā kā ziedojāt un labi, tad mans tāds tā kā arī jautājums jums kā dalībniekiem, ko jūs domājat par šādu formātu, vai jums tas šķiet, teiksim, varbūt jūs būtu darījuši varbūt kaut ko savādāk, varbūt es, ko es gribu dzirdēt kā organizators, es gribu dzirdēt tā kā feedbacku par šo, un varbūt arī jūsu domas par šādu iniciatīvu tieši atbalstīt Ukrainai. Mēs sāksim, es domāju, tā kā iepazināmies, es sākšu no Elvisa, tad Nezvērs, un tad Neguli, Sīmanis, jā, tad sākam tad tā no puses, tā kā bijām tas viena puses, otra puses, un tad Elvis varbūt tev kādas, tā kā. Jā, es jau biju izteicis savu atbalstu šajā idejā jau visos iespējamos veidos, un var tikai vēlreiz atkārtoties, ka šī ir izcila ideja, un paldies jums par to, es pat iegodīgi nebiju iedomājies kaut ko tādu, un tas ir tikai apsveicam un noteikti. Es pats noteikti kārtējo reizi atkal ziedošu un iesniegšu, bet es to noteikti būtu darījis arī bez, jā, bet varbūt kādu cilvēku tas tiešām pamudinās ziedot. Jā, es kā katru gadu es 50 eiro ziedoju, man šķiet, tad es šogad arī noziedošu. Es jau esmu noziedojis, bet es noziedošu vēlreiz tikai pēc beidzināt sāc darīt. Un to jūs arī redzēsiet, es tā kā ielikšu aprakstā to apkopojumu uz itch.io profiliem un tad tā kā kur tie ziedojumi ir aizgājuši. Un es arī, kad Latvijas spēļu strādātāju asociācija ieskaitīs 750 eiro, tad es arī nošērošu screenshot, ka maksājums ir izdarīts, lai tas nav tikai tā, ka mēs tikai runājam, mēs arī daram. Tā kā, pēc runāt sāc darīt ir nosaukums. Tā kā jā. Labi, tā. Jā, mums ir arī kā, man prieks, ka organizātori arī kaut ko dara. Nevis tā, ka jūs neko nedarāt, bet ka jūs darat tieši šajā situācijā. Protams, ka jums arī vēl paralēli ir jāorganizē visi, bet man prieks, ka asociācija arī aktīvi iesaistās pasaules tādos notikumos. Tas šis ir parasti, mums parastā nostāja tāda, ka mēs pa politiskiem tādiem notikumiem nerunājam, bet šis nav īsti pat politisks notikums. Šis ir kaut kas, kas ietekmē mūs visus un tieši par karu Ukrainā ir jārunā daudz un dikti jāšēro pareizas ziņas,
tas ir kaut kas, par ko ir jārunā un jādara visiem, manuprāt. Un nu, līdz... šeit, ja pat Šveice ir ieņēmusi pozīciju, kas ir vienmēr bijusi neitrāla, tad es domāju, šeit nav nekas, par ko būtu jātaisnojās. Jā, tieši tā. Un tikai dariet. Tā, labi, paldies. Tad mums vēl ir dažas minūtes. Es gribu arī dzirdēt, ko Agnes stāstīs, ko Sīmenis stāstīs. Tā kā, kādi jums, tā kā, varbūt ir kādas domas par šo formātu tieši šogad? Super pozitīvas domas. Un, teiksim, tas pats arī tas, ka nav kā monetāra balva, vai kā tas saucās. Tas arī nav dzinulis, kāpēc tiek taisītas spēles, jo cilvēkiem parasti vislabākais dzinulis ir deadlines. Tev šitajā termiņā ir jāpaspēj padarīt darbu. Tas visās jomās strādā, gan mūzikā, gan mākslā, citās nozarēs, gan arī spēlē, kā mākslā. Deadlines superīgs dzinulis un domāju, ka mēnesis tas ir vienkārši skaists termiņš, kurā laikā var taisīt spēli. Jā, es reāli arī tam piekrītu. Man kā cilvēkam ar bērnu, kā arī daudziem citiem cilvēkiem, man tas arī ļauj atrast vismaz pa kaut kādām stundiņām kaut ko, vai ne? Tā kā mēnesis ir ideāli. Jā, paldies par tavām domām. Un jā, man arī prieks dzirdēt, ka naudas balvas nav tas galvenais. Tas ir tā kā Ziemassvētkos dāvans no galvenais. Nu, iču šajo mājas lapa jau tam pierādījums. Tur atvarot džams lapu, tur redzi jūru ar džemiem, kur gandrīz viss ir pa brīvu vienkārši ar tādu domu. Nu, gan savam priekam izklaidēju savus smadzeņu šūnas pabakstīt vairāk, kaut ko interesantu uztaisīt, interaktīvu. Jā, monetāra balva, tas nav pirmais. Tas ir bonus, bet jā. Nav svarīgākais. Jā, bet es arī gribēšu atgādināt, kaut vai šogad nav tās monetārās balvas, bet mēs aicinām ziedot tieši Ukrainas cilvēkiem un ziedot, nu, pa lielam jebkurai labdarībai, kas palīdzētu Ukrainai. Ir tā, kad mēs tomēr arī atbalstīsim tās spēles, kas ir bezrunāts tāds darīt izstrādātas. Jūs uztaisat kaut ko, ja jūs gribat viņu ielikt Steamā. Nu, sazinieties, Latvijas spēļu izstrādātāju asociācija valdes sēdē tiks izskatīts, kā mēs varbūt varam palīdzēt jums. Varbūt, ja tas nebūs monetāri, tas varbūt būs ar kaut kādu palīdzību piedalīties kaut kādos pasākumos, kā izstādēs vai konferencēs, kas īstenībā liela daļa tajā onlainā notiek ar kaut kādu online būtu vai kaut ko tamlīdzīgu. Tā kā spēju izstrādātāju asociācija arī, nu, mēs esam šeit, lai kaut kā virzītu šo te kopēju Latvijas spēļu industriju uz priekšu. Kaut vai varbūt, jā, nav tās balvas, bet mēs tomēr esam šeit un mēs redzēsim, ka jūs esat aktīvi piedalījušies, bet runāt sāc darīt, atbalstījuši šādus mērķus, tad man šķiet, ka mēs būsim tā kā pretīm nākošāki varbūt. Jā, tā kā, nu, protams, tas nav atkarīgs no manis, tas ir atkarīgs īstenībā no patreizējās valdes, un runājot par valdi, mēs kustēsimies tālāk uz Sīmeni, jo Sīmenis patreiz ir viens no valdes locekļiem Latvijas spēļu izstrādātāju asociācijā, tā kā es noteikti arī gribētu dzirdēt Sīmeņa domas tieši par šo konkursu, par balvām, par iniciatīvu. Lūdzu, skatu tev. Diemžēl, man ir tikai pozitīvas lietas, ko teikt. Nē, ideāli, es priecāju. Es neko jaunu šajai diskusijai nevaru pienest. Vienkārši Jānis ir apbrīnojams ar savu dziņu un tā kā tik daudz darba iegulda būvējot community un es vispār, nu, baigi paveicies, ka mums ir salīdzinoši maza komuna, ja salīdzinu citām valstīm, bet ir tāda cilvēka kā Jānis, kas vienkārši, nu, vienkārši dar lietas un organizē pasākumus un, jā, ziedojumi Ukrainē pozitīvi, labi, kruti. Es novēlu visiem veiksmi BRSD un veselību, izturību un tā tālāk. Super, man tikai prieks dzirdēt, paldies tev par komplimentiem. Ar mani ir tā, ka es cenšos darīt, es daru, pat varbūt nevienmēr ideāli sanāk, bet nu, redzēsim, kaut, zin kā, ja daru kaut ko, kaut kas jau sanāk, vai ne? Teiksim tā. Jā,
Tātad ir pulkstens 9, es apsolu, vispār 9 un jau 1 minūte, es apsolīju dalībniekiem šajā panelī viņus ilgāk neaizkavēt pa 9, tāpēc mēs sāksim tā kā atvadīties, šoreiz atkal sāksim no sīmeņa gala, tad vienkārši, ko es gribu, varbūt kaut kādi pēdējie trīs vārdi, varbūt jums ir kaut kādi sociālie tīkli, ko jūs gribat padalīties uz priekšu aiziet sīmeni. Twitterī man var atrast Neguli personal vai arī Neguli Games. Jā. Okay. Lai citrunā. Super, jā, aiziet āgin. Ko tieši man vajag pateikt? Nezinu, pēdējie trīs vārdi, varbūt, ja kāds grib tevi sasniegt, kur tevi var sasniegt, vai tie ir kaut sociālie tīkli, vai vienkārši. Pēc runācās darīt. Četri vārdi. Ideāli. Ideāli. Es atradīšu arī tavu Twitter kontu, tu līdz arī nošvērošu. Es superīgi vārdu pat tādiem tā. Nu, tas Twitteris, tas, kad uz poda sēžu. Jā. Paskatīties, kas jauns. Arī labi, ja tevi tā var atrast tieši tavā troņa mirklī. Sazināties ar tevi. Ideāli. Ok, Elvis, aiziet tavkārt. Jā, es tikai gribētu novēlēt visiem pacietību un gribētu, lai cilvēki apzinās, cik ir iespējams izdarīt šajā īsajā laikā un izdarīt tikai to un nevairāk. Un tas jau ir milzīgs solis pretī panākumiem. Un jā, ja jūs redz, paskatīsieties spēles, kas iepriekšējos gados ir uzvarējis, jūs varēsiet savilkt kopā kaut kādu, kā ir paterns latviski. Jā, jūs atradīsiet paternu, kāpēc tieši tās spēles ir uzvarējuši, un parasti tas būs, ka tās ir mazas, bet nostrādātas spēles. Tā kā to es arī ieteiktu katram darīt. Jā, es tavu Twitteri nošēroju arī Twitcha kanālā, lai paskatās, tu taisi superīgs Lego, es esmu pamanījis, man baigi patīk. Man pašam, diemžēl, tikai skaužas ar skaudību skatos, jo man nav un es nemāku tādu spēju man tic varbūt uztaisīt kā tu, bet man ritīgi patīk un sap citu, manam bērnam arī Kidāšanas patīk. Arī labas. Jā. Tā kā manam jā, bērnam, jums patīk citu. Skatīties, kā izjauc ierīces, tad varat pieskot. Es daudz ko esmu izjaucis un man cilvēki ir iedevuši tik daudz lietas izjaukt. Vienkārši bez maksas, pat strādājoši dronus un nav uz kaut ko. Līdz ar to vēl sekos ļoti daudz, kas interesants. Jā. Es tikai gribēju teikt, ka manam bērnam ļoti patīk Lego video. Mēs līdzīgi kā Tutu un Ričīru, mēs skatāmies arī kā cilvēku liek kopā vienkārši Lego. Tā kā nu, tie klusē video, tā kā ASMR, kur vienkārši saliek kopā, motoriņi griežas. Viņai baigi patīk un es ceru redzēt arī vairāk arī no tevis, lai es arī varu rādīt arī latviešu saturu. Tā. Jā, ir doma arī Lego lietas likt. Piemēram, tagad mēs uztaisījām Lego Mario, kurš griežās līmenis uz riņķi, bet vēl tagad man ir atnācis servo motors Lego, un tad varēs tā kā nospiežot pogu, tas Mario paliksies. Wow. Un tad tas līmenis iet, un viņš ir uz garas ķēdi, man jau ir. Zinu kā, pagaidu sekundi. Ok, nav iebildumu. Jāni, es zinu, ka tev ir jā daudz idejas, bet tev var vēl vienu ideju dot. Tu var uztaisīt streamu. Šī ir premjera pirmizrāde Mario līmenim. Redz, kur tā tad šādi izskatās līmenis un tā, kāpēc viņš ir. Un redz, kur šādi ar pulti viņu var tā. Ir sagrozīti kanāli. Nē, nav gan. Nu, pēc šī man mums būs tā kā jāatļauj arī hardware spēles iesniegt bez runācās arī. Jā, es nezinu, interesantā kārtā negriežās. Tā, viņi ir iesprūdīši pagaidīt. Laikam baterija ir nu, sausa, bet jā, tā tad šis te viss griežās. Šeit ir salikti, nu, šobrīd nav, bet tur bija Mario pretinieka dažādas tās platformas, jūs zināt, ir Lego Mario. Un šis ir servo motors, kas kustinās to Mario uz augšu uz leju. Tā kā, so awesome. Jā, kaut kad es par šito droši vien arī tvītošu visu savu projektu. Super, es nevaru sagaidīt. Tā, es zinu, ka Sīmanis gribēja kaut kādu feedback iedot.
Es gribēju teikt, ka tev noteikti jau daudz idejas, bet var vēl vienu ideju iedot streamam, ka tu vari skatīties vecajām BRSD spēlēm, kad tā kaut kādu let's play. Jā, mēs ar Jāzeku pagājušajā darījām līdzīgi, un es noteikti gribu atkārtot. Es domāju, es uzaicināšu vēl kādu cilvēku, lai es to viens nedaru, jo kopā jautrāk. Noteikti paskatīsimies. Paldies tev. Tas ir kaut kas, ko vajag atkārtot. Katru gadu vajag apskatīties, man šķiet. Jā. Nē, noteikti, pilnīgi noteikti. Bet ko es gribētu personīgi, es gribētu apskatīties tāds pašas tās pirmās, kas bija tā kā no fóruma, mēģināt nokačāt, varbūt Elvisam kaut kur cietajā diskā varbūt ir, ja viņš vispār strādā un iet. Noteikti tas ir jāizdara. Spēles? Jā, vecās spēles beidzot. Jā, man ir pilnīgi visas BRSD spēles. Jā, es tev noteikti vēlāk patraucēšu un es īmeņu ideju noteikti arī izpildīšu. Mēs paspēlēsim old school beidzot sādzarīt spēles. Jā. Nice. Jā, labi tā. Tad, laikam, mana kārta ir. Es varu tikai atkārtoties, noskalpojiet savu projektu tik lielu, cik jūs varat izdarīt. Izdarat, cik varat, galvenais tik mazu. Varat. Vai cik mazu, jā. Darat, tā kā, cik jūs varat izdarīt. Un galvenais ir darīt, ja jūs arī, varbūt, nepabeidzat, neuztaisat kaut ko ideāli, nekas, nekautrēties. Iesniedzat, kaut vai varbūt šogad nebūs balvas būt. Žūrī būs vienalga, būs arī publiskais vērtējums no visiem ziedotājiem. Es atkārtošos, ja jūs gribat balsot par bezrunācāts darīt 11 spēlēm, noziedojiet Ukrainas atbalstam, pieregistrēties itch.io un aizpildot Google formu. Viss ir itch.io lapā aprakstā. Ja jums kaut kas kādi jautājumi, jautājiet man, es jums atbildēšu. Info at game.lv un jans.skuja91@gmail.com sūtat, prasat, jautājat, ja kaut kas nav tā kā varbūt līdz galam skaidrs, bet galvenais ziedojat un taisat spēles, jā, beidzat runāt sāc darīt. Mans Twitteris ir jadzisk, es arī viņu iekupēju Twitch čatā. Tā kā, jā, man ir tā kā liels prieks, ka man šodien pievienojās Elvis, Agnes un Sīmanis, ļoti aktīvi izstrādātāji. Liels jums paldies, ka jūs veltījāt šo stundu laika, dalījāties ar savām domām, iespaidiem un vienkārši superīgi. Es ceru uz nākamo panelu vēl dabūt cilvēkus, tā kā turpināsim sarunas un darīsim. Noteikti arī es ceru, ka jūs arī dalīsieties ar visu progresu, lai es arī varu pēc tam vēlāk arī apskatīt varbūt ne tikai to gala rezultātu, bet arī to progresu. Tā kā tas būtu vēl tā kā superīgāk arī tā kā redzēt tā kā papildus tām spēlēm. Jā, labi, tas arī būs viss. Paldies jums, labi, sakam visi čau vai tā. Jā. Atā visiem. Jā, super, beidzat runāt, sākat darīt.